Sveiki, mani sauc Armands, strādāju veikalā Huberts. Pats esmu aktīvs medinieks kopš 2006. Gada. Man iecienītākās medības ir gaidas medības. Un tieši tāpēc tāda aktuāla tēma arī man ir kvalitatīvs, silts un izturīgs medību apģērbs, kas vairāk piemērots gaidas medībām, nu, taiskaitā arī, protams, kad zinē medībām. Ikdienā diskutējot ar klientiem par universālu apģērba iegādi, kas derētu gan gaidas medībām, zinē medībām un medībāms pieiešanu. Esmu sapratis, ka daudz maz visiem cilvēkiem tās visas prasības ir vienādas, nu, līdzīgi arī kā man. Un tāpēc es esmu izvēlējies šādu Svetim Crest Booster komplektu, un pēc gada ilgstošas lietošanas es viņu varu ieteikt arī pārējiem. Svetim ir zviedru kompānija, kur ražo kvalitatīvus un siltus medību apģērbus, un konkrēti šis models ir Svetim Crest Booster, kuram ir 10 tūkstošā membrāna. Viņai ļoti laba lietus un vēja noturība. Konkrēti runājot par 10 tūkstošo membrānu, arī man ir sava pieredze. Konkrēti ne ar booster modeli, bet otras lietošanā un komplekts ir Ultra Pro M, kuru es izmantoju gan uz gaidi vasarā, gan arī dzinējmedībās viņu velku. Un bija man tāds variants, kad dzinējmedībās pirmajā mastā divas stundas vienkārši lietus lija kārtīgi. Un visa apģērba ārpuse bija slapja, bet iekšā kabatas sauss, un pēc tam nākošajos mastos stāvot numurā, ārā bija vējiņš, sildīja saulīte, un viss vienkārši stundas laikā apģērbs nožuva, tā kā nekas nebūtu bijis. Otrs variants bija vasarā uz gaidi sēžot turnī, nosēdēju, vakarā vēl lietutiņš nolija, beidzot gaidas medības, nāku no turni uz mašīnu, un tā kā vēl bija rasa, bonusā virsū uz rapša, tad ejot uz mašīnu, vienkārši visas drēbes, jaka līdz viduklim bija pilnīgi slapja, tā kā būtu nopeldējies, bet iekšā kabatas sausas, un tā kā membrāna ļoti labi pilda savu funkciju, par dokumentiem var neuztraukties, telefons arī viss bija kārtībā. Pastāstīšu jums par daudz visādām foršām niansēm, kas ir konkrēti šeit jakai. Lielas ērtas kabatas, ar diezgan tādu lielu ietilpību. Ir iekšējā kabata, kas ir gana plaša liela. Dokumentiem un pat te pireiz telefonu ar dokumentiem kopā tur var ielikt. Šī tādas te roku tās aprocas no neoprēna, kas ir gan tādai papildus nodilumu izturībai. Arī šādas te uzšuvis papildus stiprinājumi. Un ir piedomāts arī virs kabatām par šitādām vietām, kur pastiprināt kaut kas varētu dilt no kustības, arī šitādas uzšuvis pa virsu. Ir iespējams apkārt viduklis savilkt kopā, šitādas papildus kabatiņas, kur rokas citiem ir ērti šitā ielikt viņas sildīt, bet pie reizes šeit iekšā ir paslērtas tās savilces, ar ko viduklis savilkt kopā. Vēl forša šitāda te vieta, tāds polsterējums, lai vaigi neberžās, ļoti mīksti ērti. Un šāda te kapuce, un forša kapuce. Nav tikai dizainiska, bet viņa reāli funkcionāla. Viņa arī ar visu siltinājumu, arī membrāni kapucei. Un šāds nadziņš saulesargs. Ja traucē, varam nolocīt uz augšu. Forši ērti silti. Vēl šim modelim īpaši piedomāts ir par šitādām rācīšu kabatiņām, kuras atrodas abās pusēs, kas ir domāts attiecīgi gan labročiem, gan kreiļiem. Attiecīgi kā kuram vajag šaut, lai attiecīgi netraucē. Un šāda te speciāla cilpiņa, kur anteni izbāst cauri. Vēl man patīk, ka par visiem sīkumiem apģērbam ir piedomāts. Pieņemsim, kāpjot turnī vai pārvarot kaut kādu šķērsli, lecot par grāvi, lai apģērbs nespīlētos, ir padomāts par šādu lietu, ka viņš automātiski pats atlec vaļā un ir brīvas kustības. Šim komplektam ziemā velku klāt šādus svetīm cimdus, Ultra Dry, kuriem arī ir lietas un vēja membrāna. Un īpaši piedomāts par šādu neslīdošo virsmu, ērtākam ieroču satvērienam un ērtākai cimdu uzvilkšanai šeit maliņā reiferīt. Medībām esmu izvēlējies zviedru zīmola Arxus zābakus, kuri ir 100% roku darbs, ražoti no kaučuka un no neoprēna, un ar īpašu gaisa tādu cirkulācijas sistēmu viņi paredzēti visa gadu nesāršanai, ar to tiek nodrošināts, ka šie zābaki nepārkarst. Idejiski kāju no iespējams pārkarsēt, jo tur iekšā cirkulācija notiek. Zābakiem patīkami tas, ka aizmugurē ir iestrādāts šāds reiferis, ar kuru ļoti ērti var uzvilkt zābakus virsū kājā, un galvenais arī tādām kājām, kām ir, pieņemsim, vīriešiem, kuriem ir lieli kāju ikri, ļoti ērta ir uzvilkšana.
Attaisam reiferi, uzvalkam virsū, viņš ļoti plaši, ērti padodas. Katrām medībām ir arī savs īpašs tērps. Ja pieņemsim dzinē medībām, mums jābūt maksimāli redzamiem spilgtiem pa gabalu, lai mūs var redzēt, tad gaidas medībās un īpaši plēsēju medībās mums jābūt maksimāli neredzamiem. Un par to ir īpaši padomājis svetīm ar šādu maskēšanās tērpu, kuram pikseļainais raksts ir īpaši izstrādāts, ņemot vērā dzīvnieka redzes īpašības. Medijot mazos plēsējus, arī svarīgi ir seju nomaskēt, kam ir speciāli paredzēta maska. Esam gatavi doties medībās.